Čaņas, esiet sveicināti! Šis ir kārtējais manas dzīves superhits, kur viesi studijā ir ar savām dziesmām. Viņa stāsta, kāpēc ir šīs dziesmas, mēs uzzinām par viņu likteņu pavērsieniem un paklausamies šīs te dziesmas. Superhits. Mana viesņa studijā šodien ir... Viņa ir saņēmusi Spēlmaņu nakts balvas kā labākā jaunā aktrise 1995. Gadā. Labākā aktrise 2000., 2004., 2006., 2008. Gadā. 2001. Gadā saņēmusi Lielā Kristapa balvu kā labākā aktrise, bet 2014. Gadā par lomu filmā Modris šo balvu saņēmusi kā labākā aktrise otrā plāna lomā. Mīļie draugi, aktrise režisore Rezija Kalniņa. Skan ovācijas! Sveiki, Rezi! Sveiks! Prieks tevi redzēt! Jā, man arī prieks šeit būt. Man ir ārkārtīgi grūti iesākt sarunu ar sievietēm, un tāpēc man ir vienmēr tāds triks, zin kā saka, padusē, ne, bet piedruk, ne. Ak, Dievs, paldies! Šī ir man mīļākā, tu zini. Es neņemu... Es tagad jā, zinu! Jā, man mīļākie ziedi ir lilijas. Tā ir jaunās Marijas ziedi. Es domāju, kā es to varēju jā, un būtībā tie ir vienīgie ziedi, kurus es paņemu uz mājām līdz griezties ziedi. Jo... Lilijas ir vienīgās, kur ņem mājās? Vienīgās, jā. Man, tā, kāds tāds sanāks vienkārši? Es ir... kaut kā dieviņu šo smaržu, man tas saistās, Lilijas man saistās ar dievmāti, un viņas ir kaut kas vairāk par ziediem, un es viņas neuztveru, ka es paņemu viņas mājās, un viņas mirst, un es skatos, kā viņas mirst. Lilijas ir, jā, Lilijas ir izņēmums. Paldies. Nu, pasties. Mums jāiet kaut kur puķi. Pirmo piegājiem mēs esam trāpījuši desmitniekā. Bet, klausies, es parafrāzēšu. Ko tu esi kādreiz teikusi? Nu, cik jau precīzi es to varēju atrast internetu plašumos. Ko tu sev teiktu, ja tu, piemēram, 16 gadu vecumā varētu satikt pati sevi? Pastāsti, ko tu vēlētos sev pateikt. Par izvēli un to, ka tomēr ir kaut kas, ko mēs nevaram ietekmēt. Lai kādu izvēli mēs izdarītu, mēs to nevaram ietekmēt. Jo ir kaut kas nolēmts. Un patiesībā tas ir tik skaisti, nomierinoši, dodot, jo tu saproti, ka esi kāda lielāka spēka rokās, un neatkarīgi no tā, ko tu mazā skudra tur darīsi, lielais skudru vadītājs par tevi parūpēsies tik un tā. Mm-hmm. Jā, šis citāts ir radies, jo manā un mana vīra Ainā Rubiķa dibinātajā mūzikas un drāmas telpā Oratorio, kas atrodas sporta divu kvartālā, uzreiz pasaku ieeja no Hansa Ielas. Es iestudēju Šona Grenana lūgu tagad un tad. Pirms tam es Dēles teātri mazajā zālē iestudēju tā paša autora Lietas Dievam pasmieties, un tā paša autora Alvas sieviete, kas no janvāra būs arī mūsu oratorio mūzikas un drāmas telpā. Tur ir interesants stāsts tajā tagad un tad. Es negribu atklāt visas detaļas, bet būtībā tas liek domāt, vai tu, kad esi kaut kādās dzīves izvēles priekšā, ka tu atrodies dzīves izvēles priekšā. Un nevis iet pa labi vai iet pa kreisi, bet, teiksim, bildināt šo sievieti vai šo vīrieti vai piekrist šim bildinājumam vai braukt uz ārzemēm dzīvot vai kur mācīties vai nemācīties. Tātad, kad tu esi šo lielo jautājumu un izvēļu priekšā vai pēc laika nogriežņa vai atskatoties, tu domā, ka tu varēji savādāk. Un ka tava dzīve varbūt būtu izvēršusies savādāk, vai labāk, vai sliktāk. Vai tomēr tu saproti, ka lai vai ko tu darītu, ir kaut kādas lietas un kaut kādi notikumi, vai pozitīvi, vai negatīvi, nenovēršami, jo tie nav atkarīgi no tevis. Ja tu pat izvēlies iet pretējā virzienā, tad tik un tā šie tevis nolemtie iepriekš paredzamie tavas dvēseles iecerētie notikumi tik un tā, viņi tevi sasniegs, un tas ar tevi notiks. Vai ne? Ārkārtīgi fascinējuši jautājums. Man brīvos brīžos, ar ko parunāties par tādām lietām, tad es vienmēr uzstāju uz to, ka tā izvēles brīvība nu, ir tāda nosīta, jo, kā tu teici, tikai nu, atskatoties atpakaļ, retrospektīvi, šķiet, ka mēs varējām izdarīt kaut kā savādāk, bet laikam jau nevarējām. Jā, nu, zini, es domāju tā, ja mēs... Nu, jaunībai piestāv iet tā kā uz priekšu un iekarot, nu, tā teikt, ieņemt pasauli un pasauli radīt tev. Bet, ja mēs pat
tā kā uztrenējam sevi līdz pat sīkumam, līdz pat tā kā sīkām mirkļa domiņām vai sīkām izvēlītēm, ja mēs sevi trenējam apzināti piedalīties tajos procesos, ko varbūt tavs instinkts paprasa, vai kaut kādas tavas iegribas, vai kaut kādas emocijas, ja mēs tomēr pat ne ar prātu, bet ar apziņu piedalāmies, tad mēs varam palīdzēt, manuprāt, tā mūsu dvēselei, tā kā kuģim, nu. Tā kā iet tajā virzienā varbūt bišķu ātrāk. Bet klausies, kā nošķirt tad šos te nevieglos jautājumus, piemēram, ir kaut kāds, tu teici, instinkts, piemēram, vai ir tas tā lielā vadības roka? Kā, nu, es domāju, jā, mēs jau sastāvam no prāta, emocijām, instinktiem, vai ne, vismaz. Tad, lai tajā brīdī, kad tas instinkts tev nostrādā, tu nevis tā kā Skārlete darīšu tagad un domāšu rīt, bet tu piedalies tajā un tu nofiksē to, mans instinkts tagad vēlas to un es to varu ļaut vai pateikt, tā kā stop, nē, šis ir wrong direction, jā. Bet tik un tā tu tā kā piedalies tajā. Tajā lēma pieņemšanā. Jā. Tu esi kopā ar savu instinktu, vai kopā ar savu ego. Un tad tu to izdari, un pēc tam tu pasties, jo heidi, vajadzēja kaut kā savādā. Bet tad savāda. Jūs abi kopā piedalījāties tajā. Bet galvenais, ka piedalījāties. Jā. Par ko tev liekas, Dievs visvairāk smējās, ko mēs cīnāmies? Jā, lietas Dievam pasmieties, man māsa, kas bija arī šīs, Dana Kalniņa Zaķi, kas bija arī šīs lugas tulkotāja, iztulkoja plānotāju komēdiju. Tā kā tas ir tieši pēc Woody Allena, kad cilvēks domā un Dievs par to pasmējas. Nē, viņš cilvēks par to pasmējas, kad cilvēks iecer kaut ko un tad notiek, pandēmija. Nu, par mīlestības jūtu visu šo mūsu raidījumu caurvīs mīlestības tēmu, tāpēc, ka reiz ir izvēlējusies. Dziesmas, kas ir nepārsūdzami visas par mīlestību, varbūt arī cilvēciska izpratnē un varbūt arī par nelaimīgu mīlestību daudz dziesmas ir, vai nesaprašanos mīlestības aspektos. Tad varbūt... Par mīlestību, kurā tu vēl ej pirmajā klasē. Pirmajā klasē, varbūt pat bērnu dārzā, kur mēs visi mācāmies. Viens tāds segmentiņš mums ir mīts vai patiesība. 21. Gadā, 2000, Rēzija tika ievēlēta Mārupes domē, un viņa nekavējoties vai ļoti drīz pēc tam nolika šo te deputātu mandātu, vai tā ir pirmkārt patiesība? Tā ir patiesība, tā ir patiesība. No. Bet sākotnējais dzinulis, ja mēs pakāpjamies atpakaļ. Dzinulis, kas jā. Tev lika vispār kandidēt? Jā. Vai tā bija vienkārši, ka cilvēki teica, Rēzija, jā, mani, tu labi? Jā, sapratu jādāju, mani uzrunāja mani ilgadīgā kolēģe Elīna Puncule, kas strādāja Dailes teātrī un dzīvo Mārupē, un viņa ir jau Mārupiet no pašas bērnības, un viņa strādā biznesa vēstniecībā arī Mārupē, un viņa man uzrunāja, un patiesībā, jā, viņas entuziasma un viņas iedegšanās dēļ, es teicu, jā, ka mēs varētu kopā radīt. Mēs varam, jā. Mēs, mēs varētu kopā radīt. Mēs varētu kopā radīt un tādu kultūras centru Mārupē, kurš no tāda amatieru kļūst par profesionālu. Mēs varētu, kas bija mans galvenais tāds motivators, zinot to, kā bija iecerēta kādreiz Mārupē uzcelt baznīcu. Tas bija mans galvenais motivators, kādēļ es piekritu. Un es ticu un ceru, un man ir apsolīts, ka Mārupē baznīca būs. Bet vai politika tavā redzējumā ir tāda, tīra no jā. Darbe? Zini, pašvaldība, manuprāt, manā uztverē nav politika, bet pirmajā sēdē es jau sastapos, ka arī, diemžēl, pašvaldībā ir nevis saimniecība primārā un prioritāte, bet arī politika, un es neesmu un nekad nebūšu politiķa. Man ir pārāk... Es nezinu, man liekas, ka tas man priecē ārkārtīgi. Man tas, kas, jā, man tas, kas uz mēles, to es arī spēru ārā. Nav runa par to vai apdomīgi vai nē, bet es droši vien, es, teiksim, politiku salīdzinu ar pokeru un ar blēdīšanos un kurš kuru apčakarēs, un tāpēc es varētu spēlēt droši vien pokeru tikai ar saules brillēm, lai neredz mans un aizlīmēt mums. Es tev neļaušu šodien likt brilles, es skatīšos tieši tavās acīs. Tad noklausīsimies to, ko tu esi izvēlējis. Sāksim ar nosacītā topa piekto vietu, kas...
romantiskās noskaņās runā par sarežģījumiem attiecībās, kāpēc saucas šī dziesma, un kāpēc mēs droši vien uzzināsim, kad paklausīsimies Annie Lennox Why. Tie vārdi, kas krīt ārā no tevis, kurus tu izšauj ārā. Katra dziesma, ko es izvēlējos no jūsu saraksta, ir saistās ar kaut kādām arī manas dzīves paškrīzēm vai attiecību krīzēm. Manuprāt, šī ir tāda ļoti skaista sievietes manifestācija par to, kur viņa saka, sadzirdi mani. Nepļāpā tik daudz, vienkārši sadzirdi mani. Mēs parasti nedzirdam otru, kad otrs cilvēks runā. Un tad nav svarīgi sieviete vai vīrietis. Mums parasti jau, kad otrs cilvēks runā, jau galvā griežās atbilde. Mēs jau gribam uzbrukt atpakaļ, bet ne agresīvi, nav runa par uzbrukumu. Mēs nedodam, tajā brīdī, kad otrs cilvēks runā, mēs nedodam iespēju klusumam, mēs nedodam iespēju reflektēt tajā, ko tas otrs cilvēks ir pateicis, un vai es tam piekrītu vai nē, bet sevišķi attiecībās, mums uzreiz jau ir ko teikt pretī, mēs pat nesagaidām, ko tas otrs cilvēks pasaka, un mēs nesagaidām to reflektāciju. Man ļoti patīk, ka mēs kopā ar manu vīru varam klusēt dienām. Viņš strādā savā kabinetā, nu labi, skan mūzika, protams, klasiskā pārsvarā. Bet mēs esam cilvēki, kuri var klusēt. Es mīlu klusumu. Annie, pastāv uz to, ka ārkārtīgi uzmanīgiem esot jābūt ar vārdiem, ko mēs laižam pār savām lūpām. Jo mēli ir apusgriezīgs zobens. Vai ne? Viņa nemitīgi griežās. Nē, es teiktu tā bumerangs. Pastāstīgāk, jā. Tas ir, kas no tevis iznāk ārā, tas atgriezīsies. Es domāju par to, ka tad, kad mana dvēsele atstās šo ķermeni, šo manu labāko draugu, šo kalpu mūža garumā, man būs ļoti daudz jautājumu. Man pašai būs ļoti daudz jautājumu manai dvēselei. Mēs drīkstam vienu uzdot tagad? Cauri manai dvēselei? Jā. Vai tu patiesi jūtis līdzīgu vēlmi, kā Annie pauž savā dziesmā, ak, kaut viņš aizvērtos, kaut viņš paklusētu? Jā, bet kādreiz ir bijis tā, bet es teiksim, vairāk varētu teikt nevis, kaut viņš aizvērtos, bet kaut viņš runātu. Tagad ir tā otrā fāze, kad labāk vai runāt? Nē, es domāju tā, kaut cilvēki runātu, cilvēki vairs nerunātu, cilvēki vairs nemāk runāt. Cilvēki vairs nemāk runāt. Manuprāt, jā. Jā, bet nu dažas lietas tomēr laikam labāk ir nepateikt. Vai otrādi. Jo ļoti daudz sarežģījumu rodas tāpēc, ka mēs kaut ko nepasakam. Ja mēs, pareiz, tas, jā, tieši tā. Es domāju, ka ir jārunā. Saruna ir iespējama tad, ja otrs cilvēks ir gatavs dzirdēt. Klausīties. Un arī tas pirmais. Tā ir civilizēta, inteliģenta saruna, ka cilvēki nevis... Tad, kad otrs cilvēks dalās ar kaut ko, kas viņu uztrauc, kā tas pirmais cilvēks vai otrais cilvēks, vai saruna biedrs, vai dzīves biedrs, vai biedreni un tā tālāk, ir gatavi, nu tā kā gatavi sadzirdēt un nevis uztvert to, kā pārmetumu kaut kādu vai savu, kā nezinu, neizdarību vai vienalga, bet sadzirdēt vienkārši, neitrāli dzirdēt. Nu, tas tā kā Bībelē rakstīts, jā, īsta mīlestība netiesā tā, nenošķir un es visu to citātu, protams, jā, ka nevaru. Jā, bet būtībā vienkārši elementāri dzirdēt, klausīties. Klausīties, piešpricēja mūsu nopietnējai tējai nedaudz cukura. Tas ir mūsu nākamā uzdevuma segments saucas Bārdu nost. Bārdu nost, mēs stāstam kādu
anekdoti ar bārdu, kas nozīmē, ka tā ir ļoti sena, visi viņu zina, bārdi ir tik gara, ka velkas pa zemi. Vienu šādu te anekdoti. Lems. Es nevaru izvēlēties no trijām, tāpēc, ka visas trīs man bērnībā stāstīja mamma. Jo viņi to vienmēr stāstīja ļoti, ļoti smieklīgi. Un vairākas reizes, un vairākas reizes, un vairākas reizes. Tāpēc viņi ir bārda. Jā. Nu jā, nu viņi ir ļoti sēna, bet vienkārši domāju par to, ka zin kā tu izstāsti anekdotu, bet viņi to stāstīja ar visu savu seju un visu savu mīmiku. Tāpēc mēs vienmēr teicām, nu izstāsti to anekdotu, izstāsti to anekdotu. Tu stāstīsi, kā mamma stāstīja, vai stāstīsi, kā tu stāstīji? Kā mamma stāstīja. Labi. Nu tātad, Zaķītis fotogrāfs tiek uzaicināts. Jau smiekli. Jā, tiek uzaicināts pie varžu ģimenītes, nu, uztaisīt ģimenes foto, varžu ģimenītes. Un viņš tā kā paņem to fotoaparātu un uzliek to kameru, un tai vadītē tā mutītie tārpus kadra. Un viņš saka, tā, vadīt, mums kaut kas jāizdomā. Lai tu ietilpinātos tajā kadrā, saki konfliktu. Un vardī tik smaida. Un viņš saka, konfliktu, konfliktu. Vardī smaida, smaida, saka, marmelāde. Un tik un tā kadrā neievietojas. Neskatoties uz to, ka šo anekdoti es zināju, tad mums ir tie bārdas nos. Nu, mums ir neliela dāvanība no mūsu draugiem. Tev patīk saņem dāvanas, ja? Jā, ļoti. Super. Man arī dāvaniņa, patīk dāvanā. Kas ir dāvanā? Dāvanā mums ir, laikam, pieejas kodas kādai filmai. Kādai filmai pēc tavas izvēles, ko tu varēsi noskatīties. Kad tev būs brīvs mirklis? Cik brīnišķīgi. Pastāsti, kas tas ir? Es mācēšu ar viņu tik galā? Es domāju, ka noteikti mācēsi. Tas ir kaut kas tas ir? Slāpes pēc jauniem izaicinājumiem? Slāpes, jā? Nu, okay. Tātad izaicinājums nu, jaunā filmā, es, jauns... Jā. Jauns jā, es šito došu savam vīram, jo es no tehnikas neko nesaprotu. Starp citu pareizi doma. Bet, protams. Uzgrūd viss smagums vīram. Tava nākamā dziesma, kas ir ceturtā, tavā nosacītajā topā. Vēl viena skaista un savā laikā ārkārtīgi populāra dziesma Bruce Springsteens ar Filadelfijas ielām. Streets of Philadelphia. Kāpēc Bruce Springsteens un tieši Filadelfijas ielas? Jā, šī dziesma, es viņu zināju jau pirms filmas. Un filma, kurā spēlē Toms Hanks, cilvēku, kurš ir slims ar aidu, cilvēku, kurš ir homoseksuāls. Man uzrunāja tēma, un jau sen uzrunāja tēmu par to, ka mēs cilvēki iedomājamies, ka mēs varam un ka mēs esam dievi. Tā ir cilvēka mīļākā spēle. Jā. Spēle dievu. Jā. Mēs varam kādu nosodīt, mēs varam pateikt, kas ir pareizi un kas ir nepareizi, ka mums ir tiesības, un tas arī parādās, kā to vārdiņu sauc p. P-vārds, jā. P-vārdā, jā, uh-huh. šajā laikā, ka mēs pasakam, kas ir right and kas ir wrong, kas ir pareizi un kas ir nepareizi. Ejam tālāk. Dziesma numur 3. Šadē. No ordinary love. Neparasta mīlestība. Es pat domāju, vai vispār mīlestība var būt parasta. Life that won't last. Didn't I give you all that I got to? Šeit šadē ļoti interesanti dzied. Es tev iedevu vairāk nekā es varu iedot. Vai to var izdarīt? Vai var iedot vairāk nekā tu var iedot? Nu, cik ir, tik ir. Nu, es tā pragmatiski. Mm-hmm. Redz, kā vīrietis runā. Nu, kā vīrietis, jā. Mm-hmm. Es arī neslēpšu, es esmu vīrietis. Es domāju, ka var iedot vairāk, kā var iedot. Tajā brīdī, kad
Kad tu izslēdzi savu egoismu. Es domāju, ka tad var. Jo tāda ikdienišķa mīlestība, mīlestības attiecībās, protams, piedalās ego, kuram vajag. Kuram vajag, kurš grib būt nemirstīgs, jo ego zina to, ka viņš nomirst, un jebkura izpausme, kad ego tiek noliegts ar arī kaut kādā situācijā ar ar to, ka negūst pret mīlestību vai, tiek, nu, vai tevi nodot vai no tevis atsakās, tad ego ir tas, kurš cieš, bet vairāk var dot tajā brīdī, kad tu saproti, ka tev nekas nepieder, vai arī tad, kad tu saproti, ka viss ir viens. Bet tas ir, to var, man liekas, tikai tiešām svētie. Bet no ordinary love, un nepavēlt viņa nāriņa. Tā ir, es to vairāk skaidrotu, kā neiespējama mīlestība. Neiespējama nu, mīlestība. Tā kā tāda vienkārši ikdienišķie, bet tāda, nu... Jā, neiespējama. Viena no tām atziņām ir, ka darbības vārdam mīlēt nav darbības. Un es saku, ka mīlestība ir darbības vārds. Nu jā, nu viņš ir darbības vārds. Jā, darbības kāds saprot vārds. Mīlestību? Un tagad mums jau vēl pie, ka mums parādījās tikko dalījums. Mums bija neparasta, ja? Un tad ir tāda nu, vienkāršā mīlestība. Kā, vai mēs vispār skaidrs muļķīgi būtu tādā? Es domāju, ka ļoti grūti definēt, tāpēc es tev pateicu to, ka mīlestība ir darbības vārds. Kaut vai uzrakstīt dziesmu mīlestības iespējā, uzrakstīt dzeju mīlestības iespējā. Tas tā kā, tas ir, nu, tas ir kaut kas, kas ir radies šo jūtu rezultātā. Jūtu vai sajūtu? Izlemj, jūtu. Sajūtas ir emocijas. Jūtas ir kaut kas cits, kaut kas, nu, kaut kas, kas ir... Nu, kas piestāv tam ego vairāk? Nē, emocijas ir egoistiskas emocijas. Emocijas vairāk ir nu, pie ego. Karsts augsts patīk, nepatīk, mīlu, nemīlu. Tas ir saistīts vairāk ar manuprāt, ego, jo ego nav slikts. Pateicoties ego, mēs par dzīvojam. Protams, mēs zinām klasiķi. Gūt var dodot, gūt var ņemot. Dodot, gūt aiz neatņemot. Jā. Nu, redz, klab, kā pabeidz. Bet kā ir ar to došanu un ņemšanu? Jo, redz, kā ir bieži tiek dots, un tas otrs nav gatavs paņemt. Dod tikai tādi, ja otrs cilvēks lūdz. Nedod tad, kad tu vienkārši... Ka neviens nav prasījis, nav ko dot, jā. Nevajag palīdzēt tiem cilvēkiem, kur nelūdz. Tā ir tāda augstprātīga uzbāšanās. Jā. Kad tu uzskat, ka viņam vajag palīdzēt. Nu, pēc skaties, šī nepiepildītā, nu, kā mēs viņu nosauksim, tā, tās mīlestības alkas uz to cilvēku, vienai, nosīt vienai pusē ir, un es tagad, saprotu, esmu gatavs noplāties un rāpot pa zemes mēst, un tu neņem pretī, un es jūtos, jā, es un tad parādās viss. Piedod, ka es tev pārtraucu, es sapratu uzreiz, ko tu saki, bet tāpēc man ir atbilde. Kāpēc tu uzskati, ka tā tad jautājums? Kāpēc tu uzskati, ka mīlestība ir tajā cilvēkā, kas ir radusies tevī? Kāpēc tu uzskati, ka tas cilvēks izejot ārā pa durvīm aiznesīs līdz tavu mīlestību? Es tā neuzskatu. Bet tā tad, tā mīlestība ir manī. Tā tad es kādu mīlu, bet tā mīlestība ir manī. Ja tas cilvēks pat izies ārā pa durvīm, tā mīlestība jau ir manī. Viņš jau nevar aiznest man mīlestību. Vai ne? Nevar. Tāpēc, ka tā nav viņā, tā ir manī. Kā mēs šo sajūtu varētu kultivēt? Audzēt, nu mēs runājam... Apzināties to, pirmkārt apzināt, atkal mēs runājam par apzināšanos. Kā tu to dari? Kā tu jau palīdzi šajā procesā? Man nevajag palīdzēt, es jau apzinos. bet, jā, nu, tu dalies ar to, tu, teiksim, dalies ar to, kas, ko tu jūti, mēs ar tevi arī tagad dalamies. Viens ir intervija, bet mēs ar tevi dalamies. Kaut kādos jautājumos, kas tev ir būtiski vai kas man ir būtiski un kaut kāda secinājuma, pie kā es esmu nonākusi. Un kaut kāda arī uztvera, teiksim, tu kā vīrietis kaut ko uztver un to pašu es kā sieviete kaut kā uztveru. Un tad mums ir interesanti saprast. Jo ar partneri, sievu, vīru, bieži vien ir grūti šādi runāt. Diemžēl, tieši tāpēc, ka mēs... man ļoti patīk, kā Nicole Kidman teica, ka viņa
katru mēnesi vai katru nedēļu viņa iet randiņā. Ja viņa var, viņa iet uz randiņu ar savu vīru. Un tad viņa vēl pateica, ka viņa SMS nekad neraksta vīram nopērts krējumu vai kā. Viņa SMS veidā vīram tikai raksta visādas zīmītes. Jā, tādas... Jā. Mm. Par zīmītēm. Pilnīgi tā pateicu, man gribētos pakeltāt. Vai tu tādas arī rakstu? Jā. Jā. Visi personāži. Zini, kā vajadzētu? Nu kā? Vajadzētu tā, kad ir, tātad ir divi telefoni. Jā. Jā? Jā. Uz vienu telefonu, un tā kā tev sieva raksta, vai tu sievai raksta, tā. Izdarīt to, vai to. Un otrs telefons ir, Es domāju, ka mobilo telefonu operatori būtu pārlaimīgi, ja katrs gribētu saigāt. Un vajadzētu, zin kā, jā, vajadzētu uz Valentīnu dienu, vajadzētu tādas mazas telefoniņas, kur ir tikai SMS, nav internet nekā, tikai sarkanā krāsā ar spiedpodziņām. Jau, tā ir baigi labā biznesa idejas, tur citu mīļie draugi varētu pat, nu, speciāli šie, jā. Nu, jā. Love Connection jā. Kaut kāds tāds, jā, Love Connection, kur jā. Tikai jā. Par to runā. Jā, sarkanā krāsā, nu, par visu. Nē, nu, jā, nu, bet par... Nu, tā kā tu uzreiz tikai par to. Nē, nu, es par mīlestību okay, uzreizīgi. Par mīlestību, jā, labi. Nu, jā. Par to, jā. Tātad par to mums lielo. Ideja, viss. Tātad mums ir laba Patents. Ideja. Superīgi, tas, nē, nu, man patīk, nē, nu, reāli, bet vēl arī ir tāda lieta, nu, ka daudz pār dara un raksta zīmītus vienkārši ar roku un atstāj dažādās mājas vietās. Jā, brīnišķīgi, es arī tā jā. Daru. Tu var tā dara? Jā. Drīz būtu zinkārīgs? Nu. Nu, kas bija pēdējā zīmītē, ko tu atceries, kas tur bija rakstīts? Tā bija vēstule. Es biju pie vīra, vēstule. Jā, es biju pie vīra Berlīnē, un viņam bija koncerts, un nē, viņam bija izrāde, un es to izrādi jau biju redzējusi, un es gadīju viņu kabinetā, un viņam ir nošu, nu, kabinetā viņam ir, nu, tā kā pults, nošu pults, un viņam tur daudz papīru, un uz galda visādi papīri, un man nākošā dienā bija jālido uz Rīgu, sākās mēģinājumi, un es gaidīju viņu, un tad es ieraudzīju tur A4 formāta lapas, un es vienkārši viņam uzrakstīju vēstuli, un starp citu vakar viņš viņu atrada. Un tad tu saņēmi to speciālo SMS? Tad es saņēmu video zvanu. Tev ir kaut kāds mīļākais žanrs kino? Man ir vairāki. Man patīk psiholoģiskais trilleris. Protams, detektīvi, bet bez asinīm, bet tādi jā. Prāta. Nu, tā kā seriāls Laitumī, piemēram. Nu, nu tā. Nu, melo man, jā. Nu, melo man, jā. Laitumī. Un, es tev nemelošu, divāk. Nu, jā. Melo man. Nu, protams, man patīk ģimenes drāmas. Nav runa par melodrāmām, man patīk ļoti labas komēdijas, man patīk, es noteikti iesaku, noteikti tā ir tik gudra komēdija, un noteikti tu viņu zini, ceļojums uz Dārdželingu. Tu vari mani nosodīt un nostrosēt, es viņu nezinu. Lūdzu paskaties, par, nu tas ir jā. Wow, bet nu tur jāzina Jungs, Freids un nešķiņu vai ne psiholoģiju un tā tālāk, bet jā, nu tādas gudras komēdijas, nu Woody Salens arī, bet nu, jā. Okay, bet nav tāds noteikti žanrs. Bet tad tev no šiem te žanriem, kurus tu nosauc, kas tev patīk, izvēlies man tagad vienu, iedomājies man atkal tie ir. Labi. Tie, vienu pasaki man žanru. Triller drāma. Tātad mūsu nākamais segments – laika ziņas šajā žanrā. Ā, ok. Tu lasīsi. Labi, ja? Sapratu. Laika ziņa šajā žanrā. Tā, tu... tātad psiholoģiskais, ne, triller drāma. Triller drāma, jā. Jā. Ok. Šodien superhits radio un digitālajā vidē mainīgs muzikālo kompozīciju daudzums. Ļoti īslaicīgs reklāmlietus. Vidējā klausītāja temperatūra Latvijan hot! Stipri virs normas. Pūtīs dziesmas, kas liek justies labāk. 14-16 kompozīcijas stundā. Relatīvais mitrums nosacīti mitrajās vietās, nedaudz virs vidējā. Maksimālais ārējās labsajūtas starojuma indeks termometru
Netur. Tās bija laika ziņas. Drāma, thriller drāma ar Reizi Iekalniņa, mīļie draugi. Oi, kā man šis patīk. Ne, tādas ziņas noklausoties, es ieslīgstu krēslā. Nē, jā. Aiztais aizskaru ciet. Par šo te skaisto vēstījumu, protams, ka vajag to drāmu. Drāmu. Pasaldināt. Pasaldināt vajag, vai ne? Es nezinu, vai tu drīkstēji saldināt. Es nedrīkst, bet brīnišķīgi. Bet droši vien kāds tavā ģimenē drīkst. Jā, drīkst. Jā. Paldies, oj, cik skaisti. Es to aiznesīšu uz oratoriju. Man tur ir saldumi mīļi. Nu, redz, cik labi. Paldies. Mūsu draugi no skrīveriem, viņi arī ir ārkārtīgi lielas saldumi mīļi. Jā. Es arī. Es arī būtībā, bet man ir raksturs. Un mēs, protams, ka turpinām runāt par mīlestību. Un nākamā dziesma ir Stings When We Dance. Paldies. Nu, kā tad Stings ir tavā kolekcijā? Jā. Un kāpēc galvenokārt? Viņš arī ir daudzgadīgs mans muzikālais draugs un padomdevējs. Un kas tik tiešām atceros viņu, nu, sākot no gadiem, manuprāt, 18 gados tā apmēram 18, varbūt ātrāk, ienāca. Iebrāzās viņa mūzika kā tāds vējš manā dzīvē un jā, viņš ir gājis cauri ļoti daudziem periodiem, viņa mūzika ir gājis daudziem periodiem, manas dzīves krustpunktiem, krustcelēm. Vai tu atminies kādā brīdī? Jā, nu, es ļoti brīdī, vienu brīdi atceros, es biju pie savas māsas, kad viņa dzīvoja vēl Koknesē un es stāvēju pie loga. Un skanēja viena Stinga dziesma, un aizcirtās durvis, un uzreiz sāk skanēt cita Stinga dziesma, daudz priecīgāk. Un es saprotu, ka viņš man palīdz aiz, tā kā, ka tās durvis aizcērtās. Nu, tā kā ir, zin kā, var teikt tāds videoklips. Pirms tam ir skumji, tad durvis aizcērtās, un liekas, un sākās pilnīgi cita dziesma, kura tev pilnīgi ienes citā vaibā. Un šī dziesma, tāpēc, ka netik daudz par to, kā tu teici, ja? Es tomēr vairāk par eņģeļiem. Par to, ka aiz mums ir tie eņģeļi. Aiz mums viņi ir, jā, un viņi sakļauj savu spārnu stanī brīdī. Jā. Jā. Un es arī dažreiz lūdzu saviem sargeņģeļiem aizlidot vai būt pie kāda cilvēka un caur tā cilvēka sargeņģeļiem iedot mieru. Māksliniekiem ir diezgan bieži saglabāt to optimālo līdzsvaru. Tu teici, ka tur arī bieži ir un eņģeļiem pat jāpūšās esot. Ja? Kā tu saglabā savu to optimālo līdzsvaru starp to, kas tev ir jādara, un visiem mums kaut kas ir jādara, un māksliniekiem un aktieriem vēl jau vairāk tev tur ir, nu priekšā kā ir, jā, reāli jāplēš no sevis drusciņi vairāk, vai... Nu jā, emocijas vairāk, ir, jā, mūsu instruments, viens no instrumentiem. Un kā izlīdzvarot ar šo te, nu, kā saka, serene, angļu mēlē ir labs vārds, jā, šo te, to, nu, dievišķo rāmu, vai kā? Meditācija, elpošanas vingrinājums, sports, peldēšana, apzināta sava laika un sava klusuma meklēšana un plānošana. Plānošana. Teiksim, tev ir pilns tavs telefons, tavs kalendārs ar visu kaut ko, kas tik tev nav jādara, varbūt gadu uz priekšu. Mm-hmm. Tikpat apzināti, plānot, piemēram, pusstundu dienā. Mm-hmm. Tu izslēdz telefonu un vienkārši pusstundu dienā tu arī izslēdz šitien telefonu. Tu izslēdz troksni visur. Es te pāris dienas biju palicis bez telefona, un zini kā, ejot garām, un nu, tur bija tehniskas kļūmes, un tas telefons tur stāv, un es eju garām, un tā roka tā stiepjas, un tad vienā brīdī atopos, ka stop,
Man taču tur nekā nav. Nu, viņš nedarbojas, viņš vienkārši nedarbojas. Un tā vairākas reizes dienā tā pieķeras jau pie domas, ka nu, tā neviļus, viss tā lieta notiek. Nu, būtībā tā ir elementāra, manuprāt, tā ir tāda elementāra higiēna un treniņš, pie kā mums būtu jāatgriežas atpakaļ. Jo, domājies, es aizēju dušā, seju dušā. Nopat, iedomājies reizi iet dušā. Un es dzirdu, kaut kur manā dzīvojumā istabā zvana mans telefons, un es nevis tā kā, protams, lai zvanu, nu kā es esmu dušā. Jā, ātriski, un tāpat nokavē. Nē, nevis, nav runa par nokavēšanu, kas tas par absurdu. Ka mēs tā kā, nu, ka tas ir, nu, tas ir nav normāli. Tas ir absurds, vairāk, bet nav skaidrojums vairāk vajadzīgs. Nē, tas nav normāli, es tagad to pasaku skaļi un vienkārši nosacinu, ka tas ir absurds. Ka nevis es esmu un mans rituāls un vispār mana esība un viņi lai pagaida, es atzvanīšu, kad es varēšu, vai nevis, kad es varēšu, bet tad, kad es būšu gatava. Un varbūt tas būs rīt. Jā. Saproti, ka mēs kaut kā caur visām šīm tehnoloģijām mēs neesam. Šī brīdī man izdevās arī sazvanīt. Jā. Saproti, droši vien, ka nebija dušā. Es tikai eju uz to, lai telefons nebūtu tā primārā lieta, ko es no rīta daru. Visi runā par mūžīgo jaunību. Nu, daudz tādas runas plūst, jā. Vai ir kaut kas tāds, ko tu savā dzīvē neesi izdarījis, ko tu labprāt izdarīt? Vēl. Nē. Nu, tāds nerealizēts sapnis, kaut kas tāds, nu, pilnīgi jauns, jo, nu, mēs jau pazīstam, kā mēs pazīstam, bet... Jā. Zini, kā nerealizēts sapnis ir sācies pavisam tā kā nesen realizēties tādā ziņā, kā es esmu nobriedusi. Nobriedus kļūt autentiski, neskatoties uz to, ko par mani varētu padomāt, kurš varētu no manas dzīves iziet vai neiziet, vai palikt, vienkārši nevis ielikt sevi pirmajā vietā, bet maksimāli pieķert sevi tajā brīdī, kad es uzlieku kādu masku, vai kā es, nu tā kā, palieku atkarīga vai padaru sevi atkarīgu no citu cilvēku ērtībām, komforta, lai tikai viņi nepadomātu kaut ko ārprāts, lai tikai viņiem būtu labi, nē. Es lēnām eju uz to, ka nevis kļūt tur taf vai rupjai vai kā nepieklāj vai nē, bet es esmu nonākusi līdz tam, ka patiesībā es neesmu. Es esmu citādāk nekā es domāju, ka es esmu. Kā tu var zināt? Tu to sajūti. Es to sajūtu. Tad mums ir pilnīgi maldīgs priekšstats par reizīju. Nē, nu jums jau vispār ir cits maldīgs. Vispār ir maldīgs. Tu zikā, bet no malas saka, ka varot labāk redzēt. Nu, tu mani redzi tagad no malas, bet... Ne tikai. Ne tikai. Front. Jā. jā. Es domāju, ka jā, kad cilvēkiem es ieteiktu no savas puses pēc iespējas ātrāk satikt sevi un kļūt autentiskam, neskatoties uz kaut kādām konsekvencēm un citu ekspektācijām saistībā ar to, ko viņi no tevis gaida. Jā, var sakot, ja es pareizi saprotu, tad nenodarboties ar cateringu, ja citu vēlmēm. Jā. Jā. Ir tāds labs vārds, saucās indivīds vai individuālis, kas nozīmē tieši šo, mēs viņu lietojam drusiņi citā izpratnē, bet individuum no latīņu valodas nedalāms. Brīnišķīgi. Cilvēks, kas neizmētājas. Tas būtu ģeniāli. Arī es labprāt novēlētu to mūsu skatītājiem, klausītājiem, tiem, kas skatās un sadzird. Es ļoti ceru, ka sadzirdu, jo vai ne, tas bija tas mūsu, vai mēs spējam sadzirdēt. Mūsu topiks. Mūsu topiks, jā, šodienas topiks, labs vārds. soli pa solītim, nu pat jau pirmā vieta, un mēs izlēmām, ka mums ir vēl viena bonus dziesma, kuru mēs arī askaņosim. Tātad pirmās vietas, nu nosacītās pirmās vietas ieguvēja ir Sara McLachlan. Es ceru, ka es pareizi pateicu ar dziesmiņu Angel.
thieves at your back. Stone keeps on twisting. Keep on building lies that you make up for all that you lack. Kā tu nonāci pie šīs dziesmas un, nu, tava mini čārta? Pirmās vietas ieguvējas nosacīti, protams. Jā. Es šo dziedātāju zinu jau pasen, kad es ar viņu iepazinos, ne ar viņu konkrēti, bet ar viņas Daļradi un dziesmām iepazinos, kad es filmēju uz Berlīnē. Nē, kad filma Labās rokas, kuras, starp citu, kad var izrādās noskatīties Netflixā, piedalījās Berlīnas kinofestivālā, Kārzemi filma, un tur bija afterpārtīs, un tas notika tādā kaut kādā pilī, un tur bija tādas kāpnes augstu, un bija tāds nožogojums, un tur bija pilns ar cilvēkiem apakšā, un augšā tur bija DJs. Un es izdzirdēju viņas, šīs dziedātājas vienu dziesmu, un es saprotu, ka man ir jāzina, kas tā pa dziesmu. Es saprotu, ka man ir jāzina. Tad tur bija viena transvestīta, tāda sieviete, liela, gara auguma. Mēs ar viņu tā satusējām, un es saku, I need this song. Un tad viņa man pacēla, aiznes līdz tām kāpnēm, pārlika pāri tam nožogojumam. Tad es skrēju augšā pie DJ-ja, tad es pierakstīju to dziesmu, un tāpēc es arī sekoju līdz, nu, viņas dziesmām, un tad dažas ir tās, kuras man ļoti, ļoti uzrunā, un šī ir viena no tām. Bet šī nebija tā dziesma tajā reizē? Tā nē, tā dziesma ir bez vārdiem. Nu, tā melodija ir bez vārdiem, tā kā tikai uz vokalīzi tur ir. Un man uzrunā arī šie vārdi hotel room. Un es uztaru pasauli kā hotel room. Mūsu dvēselēm. Mēs esam hotelī, mēs esam viesnīcā. Mūs apgreido daba. Jā. Mūs apgrēdo zivis, gaļa, dzīvnieki, vilna, koki, augi un tā tālāk. Tas viss ir šajā hotelī, mūsu 50 zvaigžņu hotelī, ieskaitot mūsu labākās drēbes, kas ir mūsu ķermenis. Un mēs tik un tā nespējam novērtēt. Man līdzīga tēze ir, ka mēs visi šeit mēs atnākuši tikai ciemos uz viesībām, uz ļoti ierobežotu laiku. Jā tās viesības un namatēvs ir pārcēns, viņš sarūpēs, ka tur ir ziedījums, tur kur ir varbūt arī barbecue, kur ir tas. Baudiet, bet redzi, mēs kaut kā neuzvedamies kā viesi, mēs uzvedamies. Jā, tas ir ļoti skaistais, tas teiciens, es vienmēr saku tiem saviem kolēģiem un viesiem, kas nāk uz oratoriju. Es saku jūtīties kā mājās, bet neaizmirstiet, ka esat viesos. Vai ne? Un man šķiet, tas būtu attiecināms uz mums visiem cilvēcei. Jūtīties kā mājās, bet neaizmirstiet, ka jūs esat viesos. Ir superhīti un ir man hīti. Un ir tava hīti, bet nu, tad no superhītiem pārnācam pie tava hīta. Jā. Un tas ir? Un tas ir, dziesma saucās Gin and Jazz, un pie manas parasti ir mūzika un dziesmas atnāk, un es viņus ļoti, ļoti rūpīgi meklēju, jo viņas kaut kā tik ļoti trāpa, un es iestudēju tagad un tad, un tur tā teikt, galvenais varonis ir būtībā mūziķis, viņš ir mūziķis bārmenis, un viņam ļoti, ļoti lielas ambīcijas un cerības, jā, un mērķi, vai ne, tieši tā, jā, un tātad viņam ir liels sapņi par to, ko viņš sasniegt, un ko viņš grib sasniegt, un viņš ir aizrāvies ar džezu, ar džeza mūziku, un es gribēju atrast kaut kādu dziesmu, kas ir gan par attiecībām, gan par šo sapni kļūt par izcilu džezmeni, gan par to vietu, kur tas cilvēks strādā, vai tas kapls, nu tā kā tas pāris, ja, un es meklēju visu, man liekas, ka vairākus vakars, un es tikai spiežu un vienkārši klausos, nu tā YouTube'ā, un kaut kādas dziesmas, nevis konkrēti, bet vienkārši kaut kādas dziesmas, un pēkšņi hobenā. Un šī ir vienkārši, wow! Nekāda. Jā, pilnīgi desmitniekā, jā.
Baby, don't lie to me, don't cry to me. Don't tell me things that you don't mean. Don't run from me, don't get angry. Just be the girl from in my dreams. Cause all I ever wanted was the nights with gin and jazz. And all I asked of you was that you leave behind your mask. Kā mēs jau aizkadrā runājām, arī šajā dziesmā parādās slīkstoša kuģa tēma, tad vārdi. Man liekas, labi, Anijas Lenoksas arī tajā dziesmā bija par to, ja tu neredzi, ka tas kuģis grīmst. Hotel room. Hotel room, jā, tas hotel rooms mums, viņš tā kā deg, vai, nu, kuģis grīmst, nē. Es domāju, ka tā ir kaut kāda kustība, tas nav statiskums. Kuģis ir, kuģis nav statisks, viņš ostā atpūš, bet būtībā mērķis ir būt jūrā, nevis kuģa mērķis ir būt ostā. Mm-hmm. Un tā es varētu arī kaut kā alegorizēt attiecības, kad tās ir dinamika, tā ir darbība, mīlestība ir darbība, attiecības ir darbība. Nevis, ka mēs nonākam kaut kādā... Bet saka, taču iestūrē laulības ostā. Jā, un bet... Un tad tur sāk problēmas, ja droši vien, jā, kad jā, nav. Bet, nē, nu tā, nu kā nu forši, nu iestūrē laulības ostā, un tad izveido kuģi, kur jūs esat divi, un dodieties. Uz kuģa drīkst būt viens kapteinis. Kas ir kapteinis uz tā kuģa? Es esmu pasažieris. Piedzvaigžņu kaītē. Mans kapteinis ir mans vīrs, un arī stūra mans. Cik mīļi, cik forši. Man vēl gribējās pajautāt, arī šajā dziesmā sasaucās kopā ar iepriekšējo, ko mēs dzirdējām, tur, kā mēs būvējam šīs melu sienas, lai slēptu savas nepilnības, kaut kā tā tur bija. Kas ar mums notiek? Kāpēc mums tā baigi jāmelo? Nu, tu teici, ka tu esi pārkāpusi jau jaunam slieksnim, jaunas duras vaļā un... Nu, kad tad, ja ne uz 50? Es atvainojos. Mans laiks tuvojas, var sakot. Es tā aizrāvos mums sarunāt, tu arī saka, ka tu mēdz aizrauties un laiks ir paskaidrs, nemaņot, mēs esam pārgājuši pāri visiem mūsu laikiem, bet neskatoties to, mums ir pēdējais segments, ar kuru mēs noslēgsim, tas ir reizī iemāci man. Tātad kaut kādu profesionālo vai vienkārši lietu, ko tu dari, kas tev patīk, un ko tu labprāt arī citiem pamācītu, piemēram mums šajā gadījumā. Mums ir laiks, lai es tev iemācītu. Jā, tu man iemāc kaut ko. Labi. Nu, ir visādi runas vingrinājumi, tu jau zini. Dažu zinu, jā. Bet man ir mans īpašais. Un to manu runas vingrinājumu burtu salikumu ir uzrakstījis mans papa brālis Viks savā grāmatiņā Nes un nesija. Un tagad vienkārši iemācies šo vārdu. Knibu līdzīgu miņi miņi, ņītais pintiķipinītis. Knibu līdzīgu miņi miņi, ņītais pintiķipinītis. Pintiķipinītis. Knibu līdzīgu miņi miņi, ņītais pintiķipinītis. Knibu līdzīgu miņi miņi, ņītais pintiķipinītis. Es atceros to multeni, man būs jāpārskatās un jāiemācās, lai es tev nākamreiz pārsteidu, kad mēs tiksimies. Lielas tev paldies reizīt, ka atnāci. Pirms mēs patiešām atvadīsimies, ieskaties tajā kamerā, ko tu novēlēsi tiem, kas mūs skatījās, kas mūs klausījās, kas klausījās līdz galam un arī sadzirdēja šeit. Šeit. Nu, pirmkārt, protams, mīļie, veselība. Nēs cukuru. Izņemot reiz nedēļā. Ja nenopietni, par nopietno un otrādi, daudzieties, runājiet, spēlējieties, pārsteidziet viens otru un pārsteidziet arī paši sevi. Un palīdziet dzīvniekiem, jo dzīvnieki ir iespējams arī jūsu sargaņģeļi. Šis, mīļie draugi, bija manas dzīves superhits, un tas, protams, nebija manas dzīves superhits. Mēs paklausījāmies, ko reizi Kalniņa mums ir sarūpējusi šajā reizē. Esmu ārkārtīgi tev pateicīgs par šo sarunu. Man būs daudz ko padomāt, un, protams, ka nevar sievieti laist mājās bez dāvinām. Man ir vesels trīs. Tev ir vesels. Tev ir vēl vairāk un arī klusums dāvinā. Tad no mūsu draugiem no Porsche.
Es tā nezinu īsti. Tu nezini, kas tur ir labi. Nu, tu gribi, lai es varu vaļā? No, to mēs pēc tam varam apspīties. Jā. Jā, paldies. Paldies par še. Paldies skrīveriem. Un paldies tētam. Un paldies tev. Visai komandai. Paldies, jo mēs komandai. Te neesam vieni. Mēs neesam vieni. Tad skatieties un klausieties superhits. Manas dzīves superhitu, svētdienās 19:00 superhits ēterā, vai nu vienkārši savērtā laikā ieslēdziet YouTube kanālu vai mūsu portālā ekharhiti.lv. Varat noskatīties šo te ārkārtīgi aizraujošo sarunu ar ārkārtīgi burvīgo Reizi Kalnīm. Paldies un tev! Un burvīgo Valdi! Dziesmas, kas liek justies labāk. Superhits.